Rīgas domē pašlaik turpinās sēde, kurā tiks lemts arī par 200 000 eiro līdzfinansējumu piešķiršanu festivālam Pozitīvus. Visticamāk, tas arī tiks piešķirts. Taču atbalstīt sabiedrības kolektīvo iesniegumu, kurā tiek lūgts atjaunot studentu atlaides vienreizējiem braucieniem galvaspilsētas sabiedriskajā transportā, deputāti vilcinās. Un turpina Ģirds Virbulis. Kopš Rīgas sabiedriskā transporta biļešu cenu reformas pagājušā gada nogalē, studējošiem vairs nav iespējams saņemt atlaidi pērkot vienu biļeti 60 minūšu braucienam, kas agrāk viņiem izmaksāja 30 centus. Tagad viņi var saņemt mēnešu biļeti ar atlaidi par 15 eiro. Taču attālināto mācību laikmatā daudzi studenti uz mācību iestādi dodas tikai pāris reizes nedēļā, tādēļ mēnešu biļete pat ar atlaidi viņiem sanāk neekonomiski. Un studentiem pat šie 10 eiro ir būtiski, domniekiem šodien uzsvēra Latvijas studentu apvienības vadītāja. Izdevumi palielinās, studējošiem ienākumi nepalielinās. Mums vēl projām studējošiem ir stipendija 140 eiro mēnesī, un katrs eiro ir no svara. Domas deputāti debatēs atzina, ka saprot studentu sāpi, bet konkrētu lēmumu atjaunot atlaides individuālajiem braucieniem šodien vēl nepieņēma. Tā vietā kolektīvais iesniegums novirzīts izskatīšanai Satiksmes un transporta lietu komitejā. Komiteja ir īstā vieta, kur mums visiem sanākt kopā un nopietni izsvērt visus par un pret, izskrīt dažādus scenārijus, kādas iespējamās atlaides mēs varētu piešķirt, kas ir absolūti neiespējams, kas tomēr ir iespējams. Studenti gan paudu neizpratni, kādēļ kolektīvais iesniegums komitejā tiks skatīts tikai tagad, ja domē tas tika iesniegts jau aprīlī. Mēs galvenokārt ceram to, ka komitejas sēde notiks pēc iespējas ātrāk, jo tūliņi atkal nāk rudens, tūliņi atkal celsies rēķina cenas, augstskolas iespējams atkal studijas pārcels attālināti, un studējošiem šīs biļetes šīs situācijas citīs vēl vairāk par acīm nekā pagājušajā gadā. Satiksmes un transporta lietu komitejas priekšsēdētājs Olofs Pulks gan nevarēja apliecināt, cik drīz šis jautājums tiks skatīts, jo darbinieki devušies vasaras atvaļinājumos, turklāt finanšu departamentam nepieciešams laiks, lai sagatavotu aprēķinus. Ģirds Zvirbulis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.